Re, viss ēters ir te! Gan vasarā, gan ziemā ražas šogad solās būt labākas nekā pērn, tā liecina nozares speciālisti veiktā ražas prognoze ar piebildi. Jā, atkal neuznāks kāda dabas stihija, kurai nav iespējams pretoties. Kabils pagasta zemnieki, kas pieredzēja virpuļu viesulu un krusu, joprojām skaita zaudējumus. Vienā mirklī tika izpostīta gan iesētā labība, gan mazdārziņa un siltumnīca, stāsta Maija Streiča. Virpuļu viesuls pratā strīpā gāja pāri Kabils pagastam, skardams vairāk nekā 100 mazās un vidējās saimniecības, raudams māju jumts, atnesdams lietus gāzi un milzīgas krusas graudas, kas burtiski sakapāja smalkos labības stiebriņus. Kad divas sāk mētāties ar ledz prieņikiem, tā tie cilvēki sāk runāt. Krusa bija tāda, kad nu, pa visu plaukst, tā kā prieņiki tik lieli bija. Un nosit labību, zāli pat arī nosit. Kokiem viss laps, pat man pavisam 59 hektāru, un no tiem 59 kāda 8 hektāru, kas nav cietuši tikai. Laiks pagājis, bet pārdzīvoto bez emocijām zemnieki nespēja atcerēties. Katru puķi dārzā, katrs tomāts un gurķis bijis kopts un aprūpēts, nemaz nerunājot par simtiem hektāru labības lauku, kas acu mirklī tika iznīcināti. Uznāca visas baltās siena, un tas troksnis bija tik milzīgs, ka pat negājis vairs nedzirdēja nemaz. Kaut kādu pusstundu apmēram. Tūlīt pēc sāka ruska beidzās, mēs braucam savus laukus skatīties, kāds mums izskatījās arī centrs, viss. Tāds skats, ka būtu atombumas prāgus. Katrs hektārs iesētās labības akmeņkalna saimniekiem ir izmaksājis ap 400 eiro. Pirkta gan kviešu sēkla, gan mikroelementu, kalijs un slāpeklus, kas nepieciešams auga attīstībai. Arī degviela maksājus naudu. Izmaksās tas ir ļoti liels summas. Un tas, protams, viss ir ņemts uz rudenī, kad tiks ados ar graudiem, bet nu, tagad tā kā ir. Tā. Nu, bet paldies tiem, kad mums ir sadarbība ar agročiem un Baltika Agro. Mēs tūlīt viņiem piezvanījām, kad ir tāda lieta, tad viņi atbrauca, apskatījās laukus, safotografēja, uzrakstīja aktus. Nu, cerēsim, kad cik nu mēs sarunājam tā, cik nu mēs varēsim. Kā būs, tā mēs atdosim, jo mums arī pašiem lopi ir, un arī lopiem vajadzēs lobarība. Vai lobarībai kaut kas no sakapātās labības derēs, vēl nevar zināt. Iespējams, ka cūkām pietiks, bet gaļas lopiem barība būs jāpiepērk, spriež cietušie zemnieki. Tur, kur tā vārpa vēl nav balta, tā ir tas vēl cerības, ka kaut kāda lobarība dabūs no viņa. Ja līdz kūršanai nesadīgs pats no sevis, tik tūl pie zemes jau. Bet arī lobarībai maz, vai ne? Tur kaut kas nu jā, es tevi rēķināju, šogad rekordraži būs 7 tonas, nu teikt būtu nākuši ārā. Pa šiem 3 gadiem tagad nu, ir viss pārgājis pāris, es vairs nezinu, kas vēl varētu būt. Jā. 17. Gadā bija mitrums un milzīgi plūdi praktiski, bija slapjums. Pagājušo gadā bija sausums, kur tiešām un konkrēti šīs saimniecības arī ļoti cieta. Kabils pagasts zemnieki savus sējumus nav apdrošinājuši, bet apdrošināšana ir dārga, tāpēc zemnieki labāk riskē. Viņi bija gatavi apdrošināties, bet jau ir bijuši divi smagie gadi, un zemniekiem nav uzkrājumu. Nu, nav tādu uzkrājumu, lai viņi varētu ieguldīt. Ja saimniecībai vajag kādus 5-6 tūkstoši priekš kredītiem, lai, nu, priekš apdrošināšanas, nu, nav to brīvo līdzekļu. Jo divi gadi tā jau tu esi palicis parādā, un šis ir trešais gads, kad atkal izskatās. Nu, nākamgad sēs nebūs jau par ko apdrošināties, naudiņas jau tā fiziski, nu, reāli nav. No 400 hektāriem labības Kabils pagastā tikai 100 hektāru šovasar varēs nokult. Pašvaldība aprēķina kopīgos zaudējumus, kas atsevišķiem zemniekiem varētu sasniegt pat 90 tūkstošus eiro. Maija Streiča, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.